tagad es došu vārdu savai vārdu māsai, fantastiskai, arī ļoti jaunai dāmai. Varbūt, kad pastās pastāja, varbūt tas nav redzams, ka tik jauna, bet principā ļoti jauna, ļoti apburoša un iedvesmojoša būtne. Viņa ir kosmoenerģētiķa un veselības trenere ar stāžu, palīdzējusi jau ļoti daudziem cilvēkiem. Un viņas tēma būs tieši par badošanos, par atslodzēm un kā tas atsaucas uz mūsu cilmes šūnām, uz mūsu jaunību un uz mūsu skaistumu. Vineta Vanaga! Sagaidam ar aplausiem! Kad es domāju par šo tēmu, tad es atcerējos to laiku, tie bija kaut kādi 15-16 gadi apakaļ, kad man vēl nebija 40 gadi, un es ļoti jūtu savu ķermeni. Tās ir kāds neaprakstāms sajūtas, ka tu esi dialogā visu laiku ar savu organismu. Kurš ir piedzīvojis šādas sajūtas? Kur šādās dzīvi super, kad laim, kad ir tādi cilvēki. Nu, lūk, un tas bija laiks, ka es vakar apsēdos un domāju, nu jā, atrod jums kādu bildīti. Ilgi meklēju, un visur bija bildes, kur es esmu ar citiem cilvēkiem, kur ir kaut kādas tur maskas, viss kaut kas, bet man vajadzēja kaut kur, nu, kur es vienu esmu redzama. Nu, kaut kādu es jums atradu, tas ir 2008. Gads. Toreiz man bija 38 gani, bet viss tas, ko es tanī laikā darīju, es piekopu to saucamo intervālo badošanos. Bet toreiz es nezināju, ka tā ir intervālā badošanos, jo, kā es teicu, es ļoti klausījos savā organismā, un tas, ko es darīju, es vakaros neēdu. Un tā kaifīgā sajūta aiziet ar tukšu vēderiņu un no rīta pamosties. Un kad tev gribas baudīt to ēdienu, un kad tu sajūti to ēdienu garšu un pilnīgi jūti, ka tas viss tavam organismam sniedz to labāko. Tādā kontaktā ar ķermeni būt, tas bija, nu, priekš manis tad, man liekas, ka tā būs mūžīgi. Bet bija viena lieta tajā laikā, kas bija, es biju cilvēks, kas nedzēra ūdeni. Principāli, jo, nu, tie teicieni, ka, nu, ja jau neprasās, tad jau laikam nevajag. Un bērnībā, tad, kad es biju bērns, atceros, man teica, nu, ko tu dzer pliku ūdeni, nu, pieliec, kad tu zapu tik labi. Man, ne? Nu, tā teica, vismaz manā bērnībā ļoti daudz tā teica, nu, ko tu bērns pliku ūdeni dzer, lai pienu dzer, visu ko citu, tikai ne ūdeni. Un jā, un tāpēc, laikam, man tā pārliecība kaut kur iekšā sevī noseigojās, un tā kā kaut likās, nu, man taču neprasās, kaut gan es sportoju, kaut gan es aktīvi kustējos, un kā jūs iedomājat, kāds tur skāvis iekšā bija, un nedzer ūdeni cilvēks. Protams, ka tas ar laiku izvērtās tajā, ka pēc 60, nu, daudz varbūt ir dzirdējuši to stāstu, man sākās veselības problēmas, 8 gadus meklē risinājumu, nu, tas ir cits stāsts par šodien, es par to nerunāšu. Bet ļoti jūs visi zinat tādu lietu, ja cilvēks nav attīrījies no parazītiem, ko viņš nedrīkst darīt? Badoties! Tieši tā! Un es to darīju, un principā līdz tiem gadiem 40 man bija viss ļoti labi. Es varēju lidot, ja, un man likās, ka tā būs vienmēr. Diemžēl tā nebija, un paldies Dievam, ka manā dzīvē ienāca korāļu klubs, un paldies Dievam, es sapratu, kad man visu to sliktumu ir darījuši, visi tie toksīni, visi tas nenormālais organisma piesārinājums, kas ar gadiem bija uzkrājies. Un tad, kad es sāku dzert dzīvu ūdeni, tad arī sāka notikties, nu tas purvs sāka beidzot skaloties ārā. Un es ārkārtīgi gribēju kolvadu. Es ārkārtīgi zināju, jo es zināju, ka tur tās 4 mēšanas dienas, visus tos procesus, jo, kā es zinu, ir tāds vārds autofāgija. Ja? Kad organisms pats tad atbrīvojas no visa tā likā, jau un tajā laikā ļoti smuki veidojās cilmes šūnas.
pastiprināšu šis te cilmas šūnu veidošanās process, un es to kolo vādu gaidu, un pēc pusotra mēneša man teica, nu labi, ja jau to ir tik ļoti to gribi, tad ej. Un es viņu izgāju, un tie, kas ir gājuši kolo vādu, paceļiet rokas šajā zālē. O, nu viss, viss! Jā, kolo vāda, pēc kolo vādas tie, nu vismaz es sapratu, tie mīnus 5 gadi. Un man likās, nē, es gribu vēl. Kad tu esi sajūtis to risinājumu, kad tu atgriezies atkal savā ķermenī, sāc atkal viņu just un sāc atkal justies tā kā kādreiz juties, tad man, nē, man vajag vēl. Un tad es gāju otro reiz pēc 3 mēnešiem, nu tad nebija varbūt mīnus 5, tad bija kaut kāda mīnus 3, nu kopā mīnus 8 gadi. Tieši tas, kas bija vajadzīgs tajā laikā, jo man bija, nu jā, korāļus sāk lietot, man bija 48, nu jā, mīnus 8, nu tā kā vajag. Nu, un runājot par šo te autofādiju, par šo te atjaunošanos procesu, tad, kad cilvēks nē, tad, protams, kas veidojās, veidojās šīs te cilmas šūnas. Un ar cilmas šūnām tas ir tas process, kad organisms reģenerējās. Un caur to mēs varam paildzināt savus dzīves ilgumu, jo ar gadiem, jo vecāks cilvēks, jo viņa organismā ir mazāk šo te cilmas šūnu. Bet ja mēs ieturam šos te gāvējus, nu, vienalga, kā mēs viņu nosauksim, badošanās vienreiz nedēļā vai to pašu kolo vādu izējam, ja? Kāpēc pēc kolo vādas viss tik labi izskatās? Tāpēc, ka tur ir tā nenēšana, tur viss liekais. Tiek pārstrādāts, smuki izvadās ārā, ādiņu nostiepjās visiem, visi sāk jaunāk izskatīties, acu starojums mainās un enerģija parādās. Nu, principā mēs tiekam vaļā no visa liekām. Kāpēc? Es domāju, nu tā ir, es domāju, lielākā daļa cilvēku mīļotākā programma un arī manējā. Man tā plus patīk, protams, nevis laids. Un tad, kad pagājuši gad, nē, tas bija pagājuši gad, kad mēs bijām uz Ēģiptu, laikam pagājuši gad, ja? Es atgriezos no Ēģiptus, no pasākuma karaļa kluba, un man zima doma, ka es gribētu atkal kaut ko vienreiz nedēļā pasākt, bet kādreiz bija nopērkuma kolo vādas plus pulverīša atsevišķi. Un, diemžēl, tagad viņi vairs nav pieejami, jo man likās, varbūt beigt forši vienu dienu uz tiem pulveriem padzīvot, bet pulveri nav, ir tikai programma. Un zinu, nu labi, kāda varētu būt alternatīva? O, mums ir tie kokteļi, dēlīdelīšas. Varētu ar tiem, nu jā. Un es vienā sapulcē, mūsu līderi sapulcē iemanēs par to, ka ir tāda forša lieta, ka varētu uztaisīt projektu, nu, kur cilvēki vienreiz nedēļā iet ar akslodzi. Jo, kā mēs zinām, kā jums teicu, nevar visi cilvēki badoties, ja viņos ir tārti. Tādēļ visiem nebūtu uzreiz vēlams iet arī kolo vādu, kā, nu, mēs zinām, ka tā ir ļoti spēcīga programma, tāpēc parasti vajag izsildīties pirms viņu iet. Un jā, un tad dzima projekts atslūdzas ceturtdienas, kurai vakar palika gadiņš. Es vispār negaidīju, ka šis te projekts tādu sapgriezienas uzņems, un ka viņā būs tik daudz atsaucības, un ka mums ir bijušas 53 atslūdzas ceturtdienas visa gada garumā. Un kad tik daudz cilvēki vēl no projām iesaistās, un ka katru nedēļu ir aktīvisti, kas ceturtdienā cītīgi pieturās pie plāna, raksta čatā, dod atsauksmes, raksta savus mīnusiņus. Un tie mīnusiņi, tie paši mīļākie. Jurīt. Nu, palīdzi man. Lūk. Mums ir 434 dalībnieki, nu tas bija pāris dienas apakaļ, es nezinu, cik tagad šobrīd ir. Maģiskais, mīnus viens kubā viens, tas bija viena brīdi šis te cipars, kad ļoti daudzi, kad piekdienā rakstā man ir mīnus 1,1 kilograms, un tas bija tik interesanti, ka kaut kā enerģētiski mēs visi sasaucamies un zaudējam vienu ciparu. Un reku savitiņi, kas arī šodien jau runāja, arī cilvēks izgājas kolo vāda, un tagad arī atslodzes ceturtdienās piedalās. Nu, man nesakiešu. Un vismīļākās ir tās bildes, ka cilvēki nekautrējās rādīt savus pēdiņus uz svariem un savu svaru. Man liekas, tas tik forši. Juri,
ka var cilvēki dalīties, nekautrējoties ar saviem rezultātiem un šādā veidā dot iedvesmu arī citiem. Varbūt jūs atpūtīsiet arī savas pēdas, ja? Tā kā, paskatieties, cik daudz var zaudēt no sākot no 300 gramiem, 500 gramiem, 900 gramiem, kā nu kuram, jo tā ir atslodze, kuras laikā var, nu, ja regulāri praktizēt, tie cipari arī pieaugt. Un redzat, mums ir ļoti daudz sirsniņas un atsaucība no cilvēkiem, kad viņi raksta, labrīt, man ir 1,1 kilograms, labdien, 500 grami, bet no aprīļa mēneša sanāk, esmu zaudējis jau 4 kilograms. Cilvēks, kas regulāri iet, viņš arī pamazām samazinājis savu svaru. Tur vēl vienam slaidam bija jābūt, Juri. Domāju šito? Nē. Šito? Jā. Un šis ir viens fantastisks rezultāts, kur cilvēks uzsākot lietot korekt labus mūsu produktus un piedaloties atslodzes ceturtdienās, divos nepilnos mēnešos ir zaudējis 7,5 kilogramus. Tā kā viss šeit ir iespējams ar mūsu produktiem. Un tas laikam ir pats lielākais man pārsteigums, ka es negaidīju, ka šis projekts iegūst tādu atsaucību un ka viņš vēl joprojām tika reklamēts, vēl joprojām cilvēki stāsta un nāk iet piedalāties. Un šis projekts nevarētu notikt, ja nebūtu palīgi. Šim projektam, ja nebūtu tie cilvēki, kas kurbulē čatiņu, kas raksta, kas liek smukas bildītes, kas raksta receptes, kas palīdz, principā, iedriež šīs te enerģijas šai čatā. Un tie ir fantastiskie visa gada garumā kurātori, kura vārus jūs redzat šeit uz slaida. Ja es esmu kādu aizmirsusi, es lūkšu atvainot mani, jo es centos atcerēties visus. Bet ja jūs neesat šeit nosaukt, tad zinat arī jums, es saku milzīgi, milzīgi paldies par to darbu, ko jūs esat ieguldījis šajā projektā. Un noslēgumā, ko es gribu teikt, ka mēs visi šeit esam laimīgi cilvēki. Jo to es esmu sapratusi no tā mirkļa, kad es ilgu laiku gribēju darīt kaut ko ar jēgu. Un šobrīd es zinu, dēļ kā es to visu daru, dēļ kā es dienā ceļos, un man prieks, ka mēs tādi cilvēki, kuriem ir sava vīzija, savs redzējums uz to, dēļ kā es to katru dienu ceļos, eju un daru, paliekam aizvien vairāk un vairāk. Un es priecājos būt starp jums. Paldies!